Izrādē es esmu mazs puika, kurš uzzina pasauli. Es par to jau kādu laiku esmu tā domājis, bet daudz man tikai to apstiprināja, ka tā tas tiešām ir, ka tajā brīdī, kad tu pārtrauc tiekties, meklēt, kad tu pārtrauc ceļu, tu esi miris. Personiski es diezgan daudz apkārt redzu cilvēkus, kuri ir miruši, kuri netiecās, nemeklē, kuriem neinteresē, kas ir tālāk, kas ir vēl vairāk, kuri ir samierinājušies ar rezultātu un tādā veidā nomiruši. Es to domāju ne fiziskā, bet savā būtībā. Es gribu zināt, kas ir aiz tās strīpas, kur jūra ar debesīm saplūst kopā. Tur Dievs dzīvo. Neesi tik gudrs. Bet daudz man tieši kaut kā laikam apstiprināja, un atgādināja to, ka tas ceļš, tā tiekšanās, tas process jau ir tas burvīgais. Un tikai tā var uzzināt daudz ko jaunu un tikt uz priekšu, tikt aiz horizonta. Horizonts ir tas tā kā zaķis, kuru tu redzi, ka viņš tur skrien pa to pļauju, bet tu viņam var mēģināt skriet pakaļ, bet nekad nenoķersi. Un tas ir tas pats jaukākais. Izrāde ir domāta cilvēkiem, kuri grib domāt. Jebkur izrāde tādai vajadzētu būt. Tā kā Dulais Dauka, te ir izrāde pusauģiem, tā tiek reklamēta. Es gribētu, lai ir tās brīdis, kad klases vairs nevar dabūt biļetes, jo pieaugušie ir izpirkuši. Jo pieaugušie grib par šīm tēmām domāt pēc izrādes. Viņš ir Dievs. Kas ir Dievs? Dievs ir viņš. Kas ir viņš? Viņš ir Dievs.